Rīt Rīgas Tehniskās universitātes lielajā aulā Latvijas Republikas zemesardzes orķestris dāvina koncertu, kas veltīts Latvijas 96. Un orķestra 3. Gadadienai. Zemesardzes orķestri 2011. Gada 1. Novembrī dibinājuši majors Viesturs Lazdiņš un virsleitnants Andis Karelis. Un tajā muzicē arī dāmu kvartets. Mūsu galvenie uzdevumi ir popularizēt zemesardzes sabiedrībā un veidot ciešāku saikni starp zemesardzes un sabiedrību. Es varu teikt, ka koncertā nebūs neinteresanti skaņdarbi. Protams, liels prieks ir spēlēt mūsu pašvars mūziķis Ingis Meijers, saksofonists, kompozīcijas. Koncertā būs vesels divas. Viens skaņdarbs solo, viņas vadītām saksofonu kvartetam ar orķestri. Un otrs ir eifonijam, ko Inga kādreiz rakstīja speciāli man un bruņoto spēku štāba orķestrim. Tagad spēlēs mūsu eifonists Roberts Donis kopā ar Ingu. Solo skaņdarbs pastāja parkā. Tā kā koncertā uzstājas gan zemesardzes orķestris, gan zemesardzes big bands un arī zemesardzes koris, tad ļoti daudz dažādu skaņdarbu. No latviešu komponistiem jāpiemin Aivars Krūmiņš, Raimunds Pauls, un tad arī būs divi mani skaņdarbi. Viens saksofonu kvartetam solo ar orķestri un otrs saksofonam un eifonijam solo ar orķestri. Pret dāmām, protams, ka mēs izturamies īpaši, jo dāmas ir mūsu lepnums un, teiksim tā, kaut kas skaists, ar ko mēs varam vienmēr palepoties. Mēs esam, zināmā mērā, privileģētas, jo, protams, mums ir daudz citas arī papildus lietas, ko mēs darām un koncerti. Un līdz ar to tad dažreiz ir ar visu skriešanu un jāatskriem pēdējā brīdī un pārējiem ir tas jāsaprot. Bet es domāju, ka līdz šim viss ir forši un draudzīgi un kolēģiāli. Kā jau jebkuram orķestrim, jebkuram kolektīvām vienmēr būs kādas, tā sakot, blusas, ar kurām būs jācīnās. Un tas nebūs diriģents, kurš nedēļa pirms koncerta nebūs par kaut ko neapmierināts, nerāsies. Un es, protams, vienmēr ceru, ka mūziķi pēc tam pēc labi padarīt darbu, pēc labi koncerta saprot, kad rājos uz viņiem es ne jau tāpēc, ka man vienkārši gribas uz kādu parāties, bet tikai, lai būtu labāk. Un, protams, lai kāda būtu disciplīna, vienmēr ir vēlme, lai viņi būtu vēl labāka, un vēl labāka.